Sveicināti! Mani sauc Konstants Mišel Labāra. Esmu franču šefpavārs. Šodien es gribētu jums nodemonstrēt vislabākos šobrīd tirgū pieejamos traukus – firmas Cepter nerūsējošā tērauda traukus. Tie ir brīnišķīgi luksusa trauki, bet tas nav galvenais. Es parādīšu jums, kā izmantot šo ekskluzīvo produktu ikdienas dzīvē saskaņā ar firmas Cepter veselības misijas principiem. Trauki dod mums iespēju ēst veselīgi, pateicoties vārīšanai bez ūdens. Ar šo trauku palīdzību mēs taupām laiku un naudu. Tas ir labākais tirgū pieejamais kapitāla ieguldījums. Neviena banka nepiedāvās jums labāku. Tradicionālā veidā, vārot dārzeņus, tie zaudē savu uzturvērtību. Visu labāko mēs izlējam izlietnē. Tādā veidā gatavotus dārzeņus ir jāsāla, jo tie zaudē savu garšu. Tagad es jums parādīšu, kā pagatavot veselīgus un garšīgus dārzeņus bez ūdens. Paņemsim burkānus, kartupeļus, tad briseles kāpostus, izkārtojam tos traukā. Mēs zinām, ka dārzeņu sastāvā ir arī ūdens. Vārīšana bez ūdens ļauj saglabāt dārzeņu dabīgo garšu, krāsu un smaržu. Cik gan viegli un patīkami ir gatavot vienā traukā uz viena siltuma avota triju veidu dārzeņus. Super! Tagad es gatavošu Cepter sistēmā tā saucamajā piramīdā. Te mēs gatavosim dažādu sēdienus visai ģimenei uz viena siltumavota, taupot laiku un naudu. Ņemam gaļu, ar nazi ieduram vairākās vietās, lai varētu ielikt pa ķiploka daiviņai, kura jaukais aromāts piepildītu gaļu no iekšpuses. Uzberam papriku no abām pusēm. Trauks jau ir gatavs. Sākam cept gaļu. Cepam no abām pusēm, lai gaļa paliek skaisti brūna. Tad piesedzam ar vāku, lai uz lēnas uguns tā turpinātu gatavoties kopā ar pārējiem ēdieniem. Super! Uzliekam vāku un samazinām temperatūru. Tagad gatavosim dārzeņus kā piedevu gaļai. Mums pazīstamais caurduris, kurā gatavosim dažādus dārzeņus. Es ieteiktu skaistos brokoļus. Varam pievienot kartupeļus, mazliet burkānu, baklažānus. Mums te būs četru veidu dārzeņi. Viens ļoti ciets, divi cieti un mīksts baklažāns, par kuru mēs ļoti labi zinām, cik grūti ir vārīt baklažānus. Tagad novietojam šos dārzeņus virs gaļas un nosedzam ar bļodu. Tagad zupa. Sasildām buljonu un pievienojam sasmalcinātus puravus. Tālāk gatavosim uz tā paša vienīgā siltumavota foršu desertu. Novietojam rīvi un uz tās liekam ābolus. Tādus, lai tie būtu skaistas krāsas. Viss sadar. Šodien piedāvāju kompotu. Man jau ir uzvārīts cukura sīrups. Nedaudz sasildīšu svaigu ananāsu. Temperatūra ceļas no gaļas caur dārzeņiem zupu līdz pat kompotam. Temperatūras režīmu kontrolējam ļoti vienkārši. Tā kā siltums iet cauri visiem līmeņiem, pašā augšā ir termokontrolieris, kurš pareizi parāda, kāda temperatūra ir iekšā. Ja katrā mājā ir krāsainais televizors, dators, tad tajā jābūt arī mūsdienām, 21. Gadsimtam, atbilstošiem traukiem gatavošanai. Traukiem, kuru iegāde atmaksājas 2-3 gadu laikā.
Pusdienas tagad ir jau gatavas. Ielejam kompotu. Servēsim ābolu. Vienkārši uzliekam uz šķīvja. Virsū pāris karotes dabīga jogurta, cukuru. Tagad kārta zupai. Zupa, kura ir jāblenderē. Tagad iebiezināsim to ar dabīgu jogurtu un nu mums ir gatava purava zupa. Tagad dārzeņi. Brīnišķīga smarža. Dārzeņus izvietojam uz šķīvja. Tie ir tvaicēti. Nav pievienots ne grams sāls. Sāls man nav nepieciešama. Tikai dabīga garša, smarža un krāsa. Tagad gaļa. Teicama. Uzliekam uz šķīvja vairākas šķēles. Tagad visas pusdienas ir galdā. Labu apetīti! Tagad es jums parādīšu, kā grillē gaļu uz grillpannas bez taukvielām. Pannu tagad pamatīgi sakarsējam, temperatūru pārbaudīsim ar termokontroliera palīdzību. Termokontrolieris ir tāda maza ierīce, kuru mums parāda, ka panna ir gatava cepšanai, kad bultiņa atrodas zaļajā laukā. Otrs veids, kā pārbaudīt, vai panna ir pietiekami sakarsusi, ir sekojošs. Paņemam nedaudz ūdens un uzpilinām uz pannas. Ja ūdens pilītes kā pērlītes ripinās pa pannas virsmu, panna ir gatava cepšanai. Ņemam gaļu, tītaru, cūkgaļas kakla karbonādi un lielo pa karbonādi. Tītara gaļai šeit būs jācepas 2-3 minūtes. Plāni sagriezta kakla karbonāde gatavosies daudz īsāku laiku, bet lielopa karbonāde, ja būs sagriezta mazliet biezāka, gatavosies 4-5 minūtes. Tas jau ir atkarīgs no biezuma. Šādā veidā cepta gaļa ir ļoti veselīga, jo neizmantoju nekādas taukvielas un citas papildus vielas, kuras garšu nemaz neuzlabo, un paaugstina gatavošanas temperatūru. Kā zinām, karsēti tauki ir ļoti kaitīgi mūsu veselībai. Nelietojam nekādas eļļas, tās nav vajadzīgas šai gadījumā. Cepsim šo gaļu dabīgā veidā. Es personīgi nelietoju arī nekādu sāli, jo, kā mēs zinām, sāls ir ļoti kaitīga. Tītara gaļai var pievienot mazliet estragona, lai būtu patīkama piegarša. Veidojas ļoti patīkama brūna krāsa, gaļa nav piedegusi, tā ir viegli, dabīgi apcepta. Firmas Cepter grillpannām ir biezs dibens, kas vienmērīgi izplatīs siltumu pa visu pannas dibenu un ļoti ilgi to uzturēs. Gaļa nepiedeg, jo katrā gaļā ir zināms daudzums dabīga šķidruma, kurš tad arī cepot izdalās. Gaļa nesaraujas, kā cepot eļļā. Gatavojot eļļā, gaļas apjoms samazinās līdz pat 30%. Gatavojot bez eļļas, gaļas apjoms samazinās par kādiem 5%. Lūk, kakla karbonāde jau ir gatava. Lielopu gaļu pacepsim mazliet ilgāk, jo vēlamies, lai tā būtu apcepta stiprāk. Gaļa iegūst skaisti brūnu krāsu. Siltuma avotu tagad varam izslēgt, jo siltuma mums pilnīgi pietiek. Ņemu virtuves nazi, pārgriežu uz pusēm mūsu tītara fileju. Tā ir izcepusies. Pilnībā gatava pēc pāris minūtēm. Ar lielopu karbonādi ir tā. Ja vēlamies stiprāk apceptu, cepsim ilgāk. Plīti esmu jau izslēdzis, bet siltums ir vienmērīgs uz visas pannas virsmas. Tas ir nākamais naudas ietaupījums, jo nav nepieciešama papildus elektroenerģija. Ja gribam gaļu cept ilgāk, domāju, ka gaļa mums ir vidēji izcepta. Forša rozā krāsa. Dāmas un kungi, triju veidu gaļas. Visas sagatavotas 3-4 minūšu laikā, neilgāk – cūgaļa, tītara un lielopa gaļa. Tagad malta cūgaļa, kuru mēs panēsim miltos, olā un, protams, rīvmaizē. Tāpat gatavosim karbonādi. Kotletes uz pannas nesprakšķ, jo nav šķidruma. Nekādas eļļas saskares ar metālu. Gaļa nelīp pie trauka, bet cepas dabīgā veidā. Uz tās pašas pannas, uz kuras mums cepas kotletes un karbonāde, novietoju arī foreles gabaliņu.
Talkvielu nav, līdz ar to garšas nesajaucas, jo nav šķidruma, kurā tās varētu sajaukties. Ļoti svarīgi ir tas, ka pateicoties šim panējumam un cepšanai bez talkvielām, visa dabīgā sula paliek iekšpusē. Saglabājas arī vitamīni, smarža un minerālvielas. Tā kā mēs neizmantojam karsto šķidrumu, kas var bojāt pannu, iegūstam nākamo ietaupījumu. Cepterpanna praktiski ir mūžīga, tai ir mūža garantija, tātad tās pietiks visam jūsu mūžam. Šādi varam pasniegt mūsu sagatavoto maltīti. Karbonāde panējumā, panētas kotletes bez taukvielām. Uz grillpannas varam arī cept plānās pankūkas, bez taukvielām. Arī ļoti īsu laiku cepam, temperatūra 160 līdz 180 grādu pēc Celsija. Cepam zeltaini brūnas. Kā piedevas pankūkām, izmantosim ābolus. Sagriežu ābolu, kuru es cepšu uz tās pašas grillpannas. Sagriežu plānās šķēlītēs. Cepu uz šīs ļoti karstās pannas. Nepievienojot nekādu saldinātāju, jo ābols pats par sevi jau ir salds. Tas ir ļoti veselīgs pankūku pagatavošanas veids. Augļi ir sakarsuši. Nepievienojam ēdienam liekas, nevajadzīgas sastāvdaļas. Piemēram, taukvielas un cukuru, kā jau teicu sākumā. Viss ir pilnīgi dabīgs, dabīgā garša. Lūk, pankūkas bez taukvielām. Ar grillētiem āboliem. Labu apetīti!